Čau! Šis būs tāds mazais video starp epizodēm, kur atjaunoju tiltu. Šajā video es parādīšu, kā es izdaru pāris tās mazās lietas, kuras nepaspēju izdarīt pirms sezonas beigšanās. Bet tagad samainīsim spolēm šīs gumijas. Pagājušajā video es teicu, ka es nomainīju, bet es nomainīju uz tām jau, kas bijis tur samiksoja tādas, lai viņas būtu ok. Bet tagad es nopirku pilnībā visas 6 jaunas, jo tur viņas, tāpat viņas bija tur ieplaisājuši kaut kāds briesmīgs, viņas bija tā 50-50. Šis neatrisinās to raustīšanās problēmu, bet es tāpat viņas gribēju samainīt, jo viņas izstījās šausmīgi. Ok, to vāku esmu noņēmis, tagad izņemsim visas spoles un samainīsim gumijas. Ņem nost. Liekam virsū jauno. Reku skaisti ieklikšķēji un liekam iekšā. Rekur šis te vispār bija citā pretestībā, reku es viņu pat esmu izņēmis laukā, un viņš nemaz nenāk nost no šitās gumijas. Šis bija viens, kur es ieliku no vecajām spolēm, viņam tā gumija bija laba, rekur, labi, es saspiežot loģiski, viņš uzreiz saplīst, tā ir ļoti veca gumija. Idejas, ka viņa bija ok, pirms es viņu nesaspiedu tikko, bet viņam bija pretestība pilnībā cita. 1 kiloms, pārējiem bija 1,8, šis te bija 1. Es domāju, ka viņai tas nav iemesls, kādēļ viņš tur raustās un veido tos brīnums, bet idejas, ka šis ir iemesls, kāpēc es vienkārši jebkurā gadījumā gribēju samainīt visas 6 uz pilnībā jaunām. Viss ir skaisti apakaļ. Viens no iemesliem, kādēļ es iepriekš nemaz nebiju šo izdarījis, bija, jo tieši šīs gumijas nevarēja dabūt pilnībā nekur. Es negribēju pirkt kaut kādu janmoru, ķīniešu tās gumijas. Es gribēju nopirkt normāls, un Latvijā viņas nevarēja dabūt. Tad tagad beidzot saņēmos, vēlāk nopirku, pasūtīju no Šmīdman. Viņas bija diezgan lēti, bet shippings bija kosmos. Tātad shippings maksāja vairāk nekā paši šīs gumijas, bet es tagad vismaz varu ar mierīgu prātu braukt un zināt, ka tā nebūs nekāda vaina, vismaz drīzumā ne spoles, ne sveces, ne tās te gumijas. Šī te atsperīte man neturās bākcietas. Tā kā viņa aiztais ciet, viņš paliek vaļā, un tu brauc pa bedrēm, viņš taisās vidā, ja tu piespied no sāna, viņš tagad ir stingrāk ciet. Bet idejiski tas nemaina faktu, ka viņš tā kā visu laiku dauzās. Tad es skatījos YouTube'ā, ka vajag izņemt šo te atsperīti. Es nopirku jaunu no BMW. Ordināli man atsūtīja jaunu atsperīti, bija kaut kāda 2 kaut ko eiro. Es skatījos YouTube'ā teica, ka šim būtu to jāsalabo. Vai tas to izdarīs? Es neesmu. Tas diezgan legit. Piedars ir biks. Tu nenofilmēji. Wow. Krač, ieliek apakšu, ieliek augšu, un tad šitā. Nākamā mazā lieta ir šis te gaismas slēdzis. Ir tā, ka, viņam ir tikai viens klikšķīts šeit, starp šajien nekas nenotiek. Ir tikai, lai izslēgtu. Un te nekā nav. Viņš kaut kādā veidā parādās no dienas gaismām, no gabarītiem uz dienas gaismām. Tur nav ne klikšķi, nekāds zins, tur iebrauc bedrē, visticamāk viņš izslēdzās. Tāpēc es nopirku jaunu. Un ar šo te varēs vismaz
ieslēgt smuku gaisu. Te ir mūsu vaininieks. Liekam apakaļ tieši tāpat. Diezgan sarežģīti ir dabūt viņu iekšā. Šitajā konektorā idejas, ka man jebkurā gadījumā vajag samainīt spidometru, jo vecais gļukoja, viņš rādīja ātrumu nepareizu un viņš slēdzās laukā. Es ieliku šito, ko es nopirku, un man viņš ir jāmaina apakaļ uz veco, jo šim ir problēma, ka pusi no ekrāna nespīd, tātad es neredzu pusi no tām krāsām. Apmēram pareizi ir laikam tas ātrums, bet vēl kaut kādas citas lampiņas deg, tie ir nobiruši vispār ten tā uzlīme nost, kur rāda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tie ir pabiruši. Tā kā šitas teorijām ir jāmaina apakaļ. Es labāk sadzīvoju ar domu, ka es redzu nepareizi ātrumu, un man viņš izslēdzās ik pa laikam laukā, nekā man nespīd, un es nemaz nezinu, kas notiek. Un man deg vēl kaut lampiņa, ka man nestrādā bremzes, bet bremzēm viss ir ideāli. Un nobraukums arī, protams, bija nepareizs. Okay. 3 vadiņus izrāvām, izņēmām jauno sūdīgo spidometru. Jāicam atpakaļ to, kas man iepriekš mašīnā stāvēja. Šis te viņš vizuāli ir daudz labākā stāvoklī nekā jaunais, ko es biju nopircis. Bet nu, es labāk likšu apakaļ šo te. Un pirms liek apakaļ, ir jāieliek tad šitais te. Gaisums slēdzas. Wow, būs kā normālam cilvēkam. Mainīšu šo te salonu filtru, kas atrodas tur. Iekšā kaut ko tā kā jāņem nost bardučoks un jāmēģina samainīt šis te, jo vispār necik gaisu nepūš. Otrā pusē tādas skrūves nemaz nav, nice. Šis gaisa filtrs ir normāli iespējas tur, traucē šī kastīte. Izstāst, ka viss šis pasākums vienkārši jānoņem reizē nost, jo viņu uz augšu pabīdīt necik nevar, kā YouTube tutoriālos saka. Damn! Tur tik krīt laukā un krīt laukā sūdi. Holy fuck! Tagad iztīrīšu šo te vietu.
Liksim iekšā tad jauno filtru. Gatavs. Ir jauns salona filtrs. Vēl viena no lietām, ko es nesamainīju, ir degvielas filtrs, kurš pre-facelift žurkā atrodas motortelpas apakšā, nevis zem šoferu beņķa. Tad idejiski viņš atrodas rekur. No apakšas filmēt mazliet labāk var redzēt, tad rekur ir šis te degvielas filtrs. Viņš izstās briesmīgi. Tā kā mēģināšu viņu nomainīt. Pa lielam ir viena skrūvīta apakšējā trubā, viena skrūvīta augšējā trubā un tad vēl šis te pēdējais uzgrieznīts, kas tur ir, lai dabūtu viņu nost. Lai no augšpuses vieglāk tikt, noņem šitā trubiņu. Tagad tā mazliet vienkāršāk var redzēt to filtru. Ka jānoskrūvē, tad ir šī te trubiņa. Trubu esmu atvienojis. Ņem nost to degvielas līniju. Tūlīt arī nāks tās degviela laukā. Galvenais, baigi neaptēties. Damn. Kur tik daudz, what the fuck? What? Beigās uztaisīju šādu sistēmu. Nu, tik apmēram benzīns izlija. Nu, es teiktu, varbūt uz pusīti vairāk, jo nu, puse palika te kaut kur. Es negaidīju, ka tiešām būs tik nenormāli daudz benzīns, bet sure. Neko darīt, kā itai. Jānoņem augšējā šļauka, jāizņem pats filtrs laukā un maucam iekšā jauno. Ok, mēģināšu izvilkt laukā to filtru. Tad skatīsimies, vai iznāks viss smuki laukā. Ok. Pagaidām izstās viss lieliski. Vai tā augšējā trubiņa arī? Jā. Augšējā trubiņa arī ir padevusies. Es varu izvilkt laukā līdz galam. Pie reizes mainot degvielas filtru, samainīšu arī degvielas trubiņu, lai viss ir skaisti. Un apakšējā truba pareizi jāizmērā. Tad tas pats tikai jāizdara ar augšējā, jānoskrūvē nostā. Trubiņa ir jāizmēr, cik viņa ir gara, uztaisim tādu pašu uz augšu un liekam mašīnā. Ir jāuzliek vēl vismaz šī te gumīņa, kas bija uz vecā, uzliksim uz šī te, un tad arī liekam iekšā. Noņemot no to gumiju, sapratu, ka tas vecais filtrs ir mālē KL2, un jaunais tagad būs mālē KL9. Cerams, tas daudz ko nemaina. Un nofiltrēs viņš tikpat labi, un cerams nebūs nekādu baigo fuck up. Kur ir ar visu gumiju virsū, liekam tagad mašīnā iekšā. Ok, apakšā viss ir skaisti, visu esmu salicis vietā, tagad tikai augšā ir jāsavieno. Augšpusē arī esmu salicis skaisti, bet moinīgais liekas, ka varētu būt mazliet pārāk stingri, tur baigi stingri. Aiziet viņš augšā, varbūt mazliet par īsu sadaisību, bet nu nekas. Ja neticēs laukā benzīns, tad viss ir kārtībā. Tad viss ir bumbās. Protams, to return line arī, protams, es samainīšu, vienkārši tagad nebija degvielas trubas vairāk pieejams. Pagaidām tad tikai šis.
tā kā manā auto iebrauca un sabuktēja visu numuru un salauza rāmīti, es domāju, ka es nopirkšu savu jaunus. Tātad man tagad būs šādi skaisti Inchcape BMW numuru rāmīši, tā kā samainīsim arī tos. Iztaisnosim arī mazliet to numuru, jo tagad viņš ir, kaut kāds tāds. Kārtīgi notīrīt tad to vietu, kur ies jaunais rāmītis, un tad liekam viņu klāt. Pašu numuru arī nedaudz iztaisnoju un satīrīju. Gatavais rezultāts Inchcape BMW turētājs. Vienīgais tas, ka viņš ir īsumā pārāk liels priekš šīs te vietas, kur viņš perfekti der iekšā. Un tad otrā pusē mēs aizējām apstīties, viņš ir īsumā pāri. Tā kā es nevarēju dabūt precīzāk nekā iekšā, vai nu viņš nedara vienā, vai nu viņš nedara otrā pusē. Bet, lūk šādi. Es teiktu, skaisto. Un tad pēreiz, protams, izdarīsim to pašu arī aizmugurē. Protams, notīrīja arī to vietu, notīrīja arī numuru. Lūk, tā kaut kā tagad izskatās. Arī aizmugurē mums te ir skaistais Inchcape rāmītis. Tas arī šajam video būs viss. Paldies, ka noskaties to līdz galam un tiekamies jau nākamajos video.